pats šitos krāsoji? Vai Andrejs tev palīdzēja? Es pats. Jā? Nevienam nelālu, es pats. Jā, tas arī ir jāpamēģina. Jā, tu mīt laistīju. Tomātiņas laistīju, jā? Jūs audzējat tomātus, puķes un salātus skatos. Jā, jā, jā. Patīk darboties pa siltumnīcu? Jā. Un kas tev vēl patīk, kad tu šeit nāc, ko tu dari, kas tev ir visinteresantākais? Man tā patīk. Viss patīk. Jā, labi, steidzies. Un Andris aizsteidzas pēc ūdens, jo ar savu jautājumu esmu pārtraukusi viņa darbošanos siltumnīcā, vienā no Gulbenes specializēto darbnīcu aktivitāšu vietām. Specializētās darbnīcas Gulbenē darbojas kopš šī gada februāra, sniedzot iespēju pieaugušajiem ar garīga rakstura traucējumiem integrēties sabiedrībā un apgūt dzīvē nepieciešamās prasmes. Strādājam, visu daram, tomāti, redīsi. Čirša savu, kupene savu, un viss. Vesela saimniecība jums te pašiem. Paši te bumbas uzspēlējām, aizējām uz stadionu, te pasteigājāmies, un nākam apakaļ, un tāpat vien turamies. Siltumnīca un šie darbi, tas viņiem ir interesanti, kad paši redz, kas izaug un kad arī pusdienu galdā tiek celti tie tomāti un salāti, kad paši ir stādījuši un darbojušies, tad ir tāds gandarījums pašiem, kad sēž pie pusdienu galda, saka, es to iesēju un gandarījums. Kristīna ir sociālais rehabilitētājs un kā pati atzīst, lai arī darba gaita šeit uzsākusi nesen, jau sajutusi, ka šī ir īstā vieta, kur gribas strādāt, kur piesaistīta ir sirds, ikdienu meklējot iespējas kā vairāk un kvalitatīvāk palīdzēt šiem cilvēkiem. Nu, ir dienas, kad jā, ir grūtāk, bet ir dienas, kad viņiem tiešām viņi nāk ar tādām emocijām, ar tādu prieku. Nevar sagaidīt, ka tās brīvdienas paies, jo atkal tad zin, ka kaut kas jauns būs, un mēs tā kā nedēļas plānu stādām. Katru dienu kaut ko cenšamies savādāk, un citu, lai ir tā tomēr interese nāk, lai nav uz laiku viens un tas pats, jo katru dienu neviens negribēs burtus mācīties, katru dienu neviens arī negribēs laiku tur rēstiet taisīt, tad mēs viņus tā kā rotējam. Nu, kad nāca nesen jauns puisis klāt, un kad mamma jau mājās redz, kad ir kaut kāda izaugsme, kad tomēr kaut kas ir mainījies, ka nav tā tikai mājās sēdēšana, jo nevarītu būt 24/7 ar viņu kopā, bet tomēr ir iespēja viņiem atnākt, viņiem ir kur palikt. Tāpat viņi arī šeit kaut ko iemācās. Šito dažam kāra nākais apgūtījā upes burtiņš, upes burtiņš, redzi? Lasīšana, rakstīšana, koka darbi, ēst gatavošana – tā ir tikai maza daļa no visa, kas šeit tiek ikdienā apgūts un pilnveidots. Tas ir, ko mēs darām. Darām, ko taisam, ko darām. Ir labi, ka ir šāda vieta? Jā, man patīk. Specializētās darbnīcas, tas ir mērķis tam, lai darba iemaņas apgūtu tas, kas būs nepieciešams tajai patstāvīgai dzīvē pēc iespējas, tas pats teikt, ka nav uzsildīt kafiju, uztaisīt koka darbnīcās, veidot, darboties ar koku. Viss, kas ir patstāvīgai dzīvē, tas tā kā mums kā veselajiem cilvēkiem, kas liekas ikdienišķis pagatavot brokastis, piemēram, aiziet uz veikalu, sapirkt produktus, tas ir viņam šeit ir jāapgūst kā prasmi, lai saprastu tiešām to stiprumu patstāvīgai dzīvei. Līdztekus tam iespēja socializēties, iepazīt jaunus draugus, kā arī dot atpūtas mirkli arī mājiniekiem, pašiem šeit jūtoties kā kopienai, kā vienai lielai ģimenei. Atmosfēra ir tāda, ka jūties tā kā mājās, pat es, Andri gaidot, jūtos kā mājās. Es domāju, ka tas ir ļoti liels saliedētība un draudzība, tāda savstarpēja uzticēšanās. Ļoti te patīkam ir, jo viņi jūtas tiešām kā mājās. Redzam atkal, viņi visi ir kopā, visi darbojas, man tas ļoti patīk. Un ka uz mājām brauc, un viņš man pusceļu stāsta, ko ir darījis, ko ir sajūtis, ko izjūtis, kas patika. Kas nepatika, nav bijis tāds vārds, kas nepatika. Tā kā es nevaru neko slikt teikt. Tiešām ir forši. Pašiem savas siltumnīcas, virtuve, atpūtas un mācību telpas un koka darbnīca, kurā top kastes, kastītas, spēles un pat pamatīgas koka mēbeles. Varu taisīju šī tāda. Tās ir mašīnas tev, jā? Jā. Un tagad tu taisi puķu podu. Jā. Tev patīk darboties šeit? Jā. Viss kaut ko. Ir tādas salīmēju. Viss kaut ko.
Kamēr viņi nepaprovi, viņi jau nezina, vai viņiem tas patīk vai nepatīk, vai ne? Sākumā jau viņi pasaka tā, ka, nē, es nē. Bet tur jau vairāk tās bailes, ka viņš baidās izdarīt, vai ne? Ja viņi jau nebaidīsies kļūdīties, tad viņam loģiski tā interese arī veidosies, vai ne, kaut kādā. Un te arī viņš atpazīst, vai viņam tas der vai neder. Ja neder, viņš var aiziet virtuvē, var aiziet vēl kaut ko citu darīt un atrast to, kas viņam patīk vairāk. Neko jau mēs neuzspiežam. Atnāk, noprast, nu, ko tu gribi darīt? Nu, ir dienas, ka varbūt neko negrib. Bet ir dienas, viņš pasaka, nu, es gribu mašīnu. Vai kādā dienā viņam pasaka, varbūt tu tagad būs līpēsi to. Nē, es nē, nu, labi, nu, tad aiz savu mašīnu. Nu, tādā garā, bet viss notiek bez uzspiešanas. Un tā šķiet arī ir viena no specializēto darbnīcu veiksmes atslēgām – ļaut būt pašam, vien piepalīdzēt un atbalstīt. Jūs tev! Sandra Zariņēlis, Cāzars, Red TV.